Mums ir kāda neliela liecība no pagājušā dievkalpojuma. Jā, slava Dievam, man ir ar ko padalīties ar jums. Jūs, kas ir skatījušies uz manu roku pēdējā laika, droši vien ir pamanījuši, ka man bija tāds punts neliels. Un pagājušā nedēļa dievkalpojumā Dievs ir pieskaries man, kad šeit liecinēja par inkontra liecībām. Es klausījos, cik mūsu Dievs ir varens, un tajā brīdī Dievs man pieskarās, un es sajūtu, ka kaut kas nokrakšķēja mana rokā. Mēs par to bijām lūguši jau sen, nu, kādas pāris mēnešus, un vispār tā problēma jau vispār kādas pāris gadus bijusi, un tas nekad nebija traucējis, bet es nu, zināju, ka mūsu Dievs ir varens, un ka viņš ir ieinteresēts mūsu dzīvēs, un katra mūsu dzīves sīkumā, un mēs par to lūdzam. Un tieši pagājušā nedēļa, kad jūs liecinājat, tad kaut kas nokrakšķēja, un skatāties, slava Dievam, man nav vairs tas punts.